Būtiskas ir pieminās piecās ziemas olimpiādēs. Izcīnīja otro reizi bronzas medaļu Mārtiņš Rudens. Soču ziemas olimpiādas kaislības pakāpeniski jau norimst, un visi sportisti ir atgriezušies mājās Latvijā. Aizlītajā sestdienā pirms Baltijas basketbola līgas spēles starp basketbola klubu Ventspils un Lietkabeles, Ventspils pilsētas domas priekšsēdētājs Aivars Lembergs kamaniņbraucējiem Mārtiņam Rubenim pasniedza unikālu balvu par izcīnīto bronzas medaļu Soču olimpiskajās spēlēs kamaniņu sporta stafetē. Paldies! Patiesību sakot, atpakaļ Latvijā es esmu, bet tik daudz cilvēkiem ir interesi par to, kas ir bijis un kā ir bijis Sočos, kad patiesībā tas, par ko es runāju un kur ir mana sirds, tā joprojām ir mana ikdiena. Vai atcerties to brīdi, kad tā medaļa tika kārta kaklā? Kas bija tas galvā tajā brīdī? Protams, ka to nevar aizmirst un pirmā lieta, un tas, kas bija man sirdī un ne tikai galvā, bet, protams, arī sirdī, tā bija milzīga pateicība visiem tiem cilvēkiem, kas visus šos gadus ir bijuši kopā ar mani, ir atbalstījuši tuvāk vai tālāk un ir palīdzējuši tādos brīžos, kad liekas, ka vairāk nu, nav kur to soli spēt, tomēr saņemties un iet uz priekšu tālāk. Pirms jūs braucāt uz Sočiem, Boitmenkungs teica, kad jūs esat teicis, Uldi, tu par mani dzirdēsi, tā ir mana trasa. Vai bija tā sajūta, ka tā medaļa varētu tiešām arī būt? Jāsaka godīgi, tad no pašas pirmās reizes, kad es biju aizbraucis uz Sočiem, un tā sajūta bija, ka tā ir mana trasa. Un tiešām no pirmās iepazīšanās reizes bija ļoti labas sajūtas. Bet aizbraucot atkal uz olimpiādu bija kaut kas notika, kaut kas pagriezās kājām gaisā un bija tāda sajūta, ka iekāpis ne savās kurpēs un brauc treniņos un arī sacensību braucieni individuālie braucieni neviens īsti neizdevās tā kā gribējās. Tad es ilgi gāju un domāju, kas tad ir tas, kas pietrūkst tam visam. Un vienā brīdī es sapratu, kad ir jālaiž vaļā visi tie iepriekšējie priekšstati par to, kā tas ir bijis un kas ir bijis, un šodien jāizdara tā kā nākās, un komandas sacensībās mums izdevās. Mārtiņš Rubenis Sočos izcīnīja ne tikai trešo vietu kamaniņu sporta stafetē, bet ieņēma arī desmito vietu kamaniņu sportā vieniniekos. Pēc individuālā starta sportists paziņoja par aiziešanu no lielā sporta. Šobrīd es redzu, ka es esmu pilnīgi atvērts jaunām lietām, un es šobrīd gribu paskatīties uz to, kas tad vēl ir šajā pasaulē, ko labas varētu izdarīt. Tas nav kaut kam beigas, tas ir kaut kas labs, kas ir noslēdzies, dodot vietu kaut kam vēl labākam. Visiem interesantiem spēles puslaikā bija iespēja klātienē tikties un nofotografēties ar Mārtiņu Rubenu, kā arī saņemt sportista autogrāfu. Atgādināsim, ka Soču olimpiskās spēles notika laikā no 7. Līdz 23. Februārim, un tajās startēja arī Ventspils sportisti Mārtiņš Rubenis, Roberto Puķītis, Haralds Silovs, kā arī Latvijas bobsleja izlases treneris Sandis Prūsis, kura vadībā bobsleja četrinieks izcīnīja sudraba medaļu. Gīta Mārtiņsone, Marks un Nenijas, Kurzemes televīzija.